Lai atjaunotu operatīvo medicīnisko transporta līdzekļu parku, Veselības ministrija sadarbībā ar Finanšu ministriju šajā 2012. Gadā ir radusi iespēju piesaistīt Eiropas Savienības fondu finansējumu 13,6 miljonu lat apjomā un tuvāko gadu laikā plānots iegādāties aptuveni 195 jaunas ātrās palīdzības mašīnas. Mēs runājām par neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas darbu, tad, lai mēs varētu pildīt savas funkcijas, glābt cilvēku dzīvības veiksmīgi, tad mums, protams, ka viens no būtiskākajiem mūsu instrumentiem tā ir neatliekamās medicīniskās palīdzības, šis autotransports. Un tādēļ īpaši svarīgi, lai šis autotransports būtu pietiekami moderns, lai varētu izpildīt arī visas arvien pieaugošās Latvijas iedzīvotāju prasības pēc medicīnas pakalpojumiem. No dienas kopā nedaudz vairāk par 150 mašīnām. Visas mašīnas ir jau vecākas par 7 gadiem. Tādēļ ļoti būtiski šo mašīnu autotransportu nomaiņu. Un tādēļ paldies Veselības ministrijai, ka tik rast šis iespēja izmantojot Eiropas struktūra fonda līdzekļus, nomainīt jau pirmajā etapā pašlaik gandrīz trešdaļu no visām šīm mašīnām. Un turpmāk arī jau iezīmēt šo ceļu, kā veikt arī nomaiņas pārējiem transportam. Tāpat jāatzīmē tas, ka šī nevis vienkārši ir transporta līdzekļa nomaiņa, bet arī vesela rinda uzlabojumu, kas ir paredzēta. Un kā viens no būtiskākajiem ir mūsu lauku teritorijām nepieciešamais, ir tas, ka lai mašīnas būtu ar 4x4 riteņu piedziņu, lai šīs pilnpiedziņas mašīnas, kas spēj nodrošināt labāku piebraukšanu izsaukumos, īpaši tajās, kas mums ir rudens periods, ziemas periods un arī pavasarī, kad ir gan plūdi, gan sniegi, gan lieti, dubļi un tā tālāk. Šajās dienās neatliekamās palīdzības dienests saņem jaunās mašīnas un jau tuvāko gadu laikā plānots pamazām atjaunot visu operatīvo medicīnisko transporta līdzekļu parku. Kad dzīvē ir viss bīstamākās situācijas dzīvībai un tās apdraudējumam, tad neatliekamās palīdzības brigāde ir pirmā, kas saskarās ar iedzīvotājiem. Un, protams, ka daļa no šīs palīdzības sniegšana ir brigādes nonākšana pie pacienta, kādēļ tik bezgala svarīgs ir operatīvā transporta jautājums. Mums ir vajadzīgas jaunas, kvalitatīvas, drošas mašīnas, kuras nelūst, kuras neplīst, kuras nonāk laikā un droši pie pacienta. Šie auto ir speciāli aprīkoti, lai mediķu brigādes varētu operatīvi ierasties izsaukumos un netiktu kavēti palīdzības sniegšana pacientam dzīvībai kritiskās situācijās. Īpaši ir domāts par to, lai veiksmīgāk nokļūtu pie pacientiem pa grūti izbraucamiem ceļiem. Tie nodrošinās augstas kvalitātes prasības gan pacientam, gan autovadītājam un mediķu brigādei, jo būtisks ir nevien komforts, bet arī drošības prasības.